tojas festivāls Kuldīgas vasaras vitrāžas, un es esmu kopā ar Kristu, jo Kristi ir tas cilvēks, kas vislabāk zina pastāstīt par šiem svētkiem. Kristi, un šobrīd mēs esam šeit Kuldīgā uz Gājēja ielas, tā ir Liepājas iela. Kāpēc tā? Nu, mēs esam satikušies uz Liepājas ielas, jo Kuldīgā festivāla laikā šī būs viena no tām centrālajām vietām, kurā festivāls būs ļoti labi izjūtams. Un es domāju, kuldīdznieki, kas šeit, kā mēs redzam, diezgan aktīvi kustās gan ar kājām, gan velotransportu, nevarēs nesastapt festivālu. Viena lieta ir tā, ka pārvērtīsies šis te skats, ko mēs šeit redzam. Te būs jau pagājušajā gadā mūsu iemīļotās lampas, tā kā lampu virtenes būs šeit, un būs arī interesanti vides objekti. Kopā ar Inesu Lojo mēs esam izveidojuši tādu sēriju, kurā festivāla apmeklētājiem, gan kuldīdzniekiem, gan viesiem būs iespēja iejusties kādā mūzikas sastāvā. Vairāk es neko neteikšu tādu, un tad mēs atstāsim nelielu tādu pārsteigumu intrigas vietu. Un vēl šī te iela pārto par tādu vietu parādē vai mobīlajam defilē, kā mēs to saucam, un šeit kursēs dažādi transporta līdzekļi, daži darbināmi ar kājām. Ielu performances. Jā, un daži elektromobīļi, varētu tā teikt, gan mums jau iepazītie mūsu braucošās klavieres un džeza bārs, un tad mums ir viens jaunums. Mums ir muzikālais mini-auto, kas dažādus sastāvus un mūziķus šeit arī pārvietos no vietas uz vietu. Un tad mums ir brīnišķīga ārzemju viesi, kas vienmēr priecē ar tādiem īpašākiem pārsteigumiem. Būs ļoti koši un ļoti darbīgi, un šajās dienās būtiskākais ir tas, ka iznākot pastaigāt Liepājas ielu festivāls, jūs viņu satiksiet, tad to mēs varam garantēt. Nākamā vieta, kur mēs noteikti satiksim festivālu, ir Alekšupī. Jā. Dodamies uz Alekšupī. Jā. Šogad svētki ir atgriežušies arī Alekšupītē. Pastāsti, kas tad te ir plānots? Alekšupītē atgriežas divas mūsu tradicionālās lietas, ko kuldīdznieki ļoti, ļoti gaida un ko kuldīdznieki ļoti vēlējās sagaidīt atpakaļ. Un tad mēs ar lielu prieku varam paziņot to, ka zelta ikars ir atgriezies un atkal būs iespēja piedalīties fantastiskā piedzīvojumā, kā Alekšupīte izlozēs 100 balvas. Kuldīdznieki tiek ļoti aicināti piedalīties Alekšupītes karnevālā. Un tā ir tāda lieta, kas arī gluži kā ikars nevar notikt bez iedzīvotāja iesaistas. Tāpat arī Alekšupītes karnevāls var notikt tikai tad, ja mēs paši gribam, varam un sadūšojamies piedalīties. Un mēs aicinām kuldīdzniekus var pa vienam, var komandās, iespējams var pārstāvēt kādus kolektīvus. Pārskatot pagājušo gadu arhīvu bildes, kas mums ir sakrājušās, mēs saprotam, ka kuldīdznieku radošumam gan pirms 10 vai 15 gadiem nav bijuši nekādas robežas, un mēs ceram, ka arī šobrīd kuldīdznieki būs gana drosmīgi, lai izvēlētos visādus trakus kostīmus un dotos Alekšupīti. Kas vēl Alekšupītē mums? Alekšupītē viens tāds jaunums. Mēs to esam nosaukuši Alekšupītes idila. Tie būs dažādi mākslas, gaismu mākslas un iespējams arī ūdens šļakatu elementi, kas gan netraucēs ikram peldēt un Alekšupītes karnevāla dalībniekiem staigāt, bet būs apskatāmi arī neatkarīgi no tiem pasākumiem, kas šeit notiek. Gan dienā, gan jo īpaši tad, kad satums. Tad mēs aicinām pastaigāt gar Alekšupītes krastiem un sajust, kas tad tā Alekšupītes idilitāte ir, noķert to romantisko dzīves. Kas ir tā nākamā vieta, uz kur mēs dosimies, kur arī būs svēta norises? Mēs dosimies uz Māras dīķi, uz vietu, no kuras iztek Alekšupīte. Festivāla laikā te būs liela rosība. Šeit ir tā rosīgākā vieta, kurā notiek pasākums. Šeit būs brīnišķīga skatuve pie manēža tajā pusē. Un notiks pasākumi, es gribētu teikt, gan lieliem, gan maziem. Tas izklausās ārkārtīgi plaši, bet tiešām tā programma ir mums izdevusies, ka gan pašiem mazākajiem mazuļiem, gan dažādiem dažādas
tādas eksperimentu un gardēžu, muzikālo gardēžu sastapšanās vieta, gan arī brīnišķīgi interesanti koncerti ar māksliniekiem, kas vairāk iespējams, vairāk ir domāta jauniešu auditorijai. Un visu laiku tādā aktīvā rosībā, mainoties vienam pēc otra, šī skatuvē dzīvos. Un visi pasākumi šeit bez maksas, uz Māras dīķa, būs gan katamarāni, tādas mašīnītes, ar ko varēs izbraukt. Šļakstīsies arī strūklaka, būs arī viens ārzemju viesis. Mums būs atlidojis, šobrīd te ir stārķi atlidojuši, tie ir mūsu vietējie, bet būs atlidojis muzikālais gulbis no Nīderlandes. Gulbis šeit peldēs un gulbim līdzi ir arī mūziķi un mūziķi muzicēs. Kuldīgas dažādās kafēnīcās un veikalos ir programma atrodama arī drukātā formātā. Tad ir iespēja katram pasvītrot un saplānot to savu laiku. Un noteikti dažādām gaumēm atradīsies vietas, mākslinieki un situācijas, uz kurām doties un baudīt festivālu. No Eistrāde arī šobrīd ir klusums, bet? Tas ir klusums pirms vētras. Drīz jau pavisam drīz ieradīsies skatuves tehniķi un lielā skatuve un gaismas un ekrāni un šeit viss pārvērtīsies un uzaugs festivāla lielā skatuve. Un tad jau būs daudz skaļāk. Viss sāksies ceturtdien, tad mēs sāksim ar koncertu no operas līdz džezam. Tā skaisti ievadīsim festivāla sākumu. Pēc tam piekdienā ilgi gaidīts notikums. Kuldīdznieki ilgi ir gaidījuši Donu. Pie mums viņš ieradīsies ciemos piekdienā. Un pēc viņa tāds fantastisks ansambles kā Soul Train. Tas ir starptautisks kolektīvs, kas spēlē tādu džezu funku. Es teiktu tādu pietiekošu aktīvu un jautru mūziku, lai jau tā nopietnāk ierīdinātu Eistrādu un visu apkārtni. Tad jau nākamā diena, sestdienā, sanākusi tāda izlase. Būs Klaidons, tātad mūsu country grandi. Būs Petersons band, kas atkal savukārt tāds rock'n'roll ritmā. Un grupa Tirkijas band ir uzņēmusies to aizraujošo pienākumu uztaisīt kārtīgi ballīt šeit. Tad vēl noslēgumā brīnišķīgs džēza notikums patiesiem gardēžiem, kur mūsu Mirage džēza orkestra un mūsu karamels sastapsies ar māksliniekiem no Itālijas. Bet ir, mēs tagad par to vakaru koncertu daļu, bet ir vēl viena lieta, ko es nepieminēju. Un tā ir ārkārtīgi būtiska visiem mūsu mazajiem. Mazajiem kuldīdzniekiem un ne tikai kuldīdzniekiem un arī mazo kuldīdznieku vecākiem, kur arī pilnīgi noteikti zinu no galvas tutas dziesmas, jo pie mums ciemos būs tuta. No 20. līdz 23. jūlijam mēs gaidīsim visus tevi arī jau. Paldies! Es būšu sarunāts. Un jūs?